Labvakar, skatītāji, labvakar, Pudāna kungs. Labvakar. Tāda aptuveni šobrīd ir situācija šodien Ukrainā. Zilās teritorijas, tās, kuras Ukrainai ir izdevies atbrīvot vai atgūt, kas ir bijušas Krievijas okupētas sarkanīgās, joprojām ir Krievijas okupācijā Krima daļa Donbasa, kas atrodas Krievijas okupācijā kopš 14. Gada. Pievērsīsimies vispirms Ziemeļaustrumu frontei Harkivā. Lūk, šeit redzam, jau var palūkt nākamo karti. Šis te zilais laukums ir tas, ko Ukraina ir izdevies atbrīvot pēdējo dienu laikā. Šāda situācija bija 5. Septembrī, pagājušajā pirmdienā, šāda šobrīd. Kā jūs raksturotu, Pudāna kungs, cik svarīgs ir šis pagrieziena punkts Ukrainas frontē, vai to var saukt arī par kādu lūzuma punktu šajā karā? Katrā ziņā šāds pretuzbrukums vai šāda pārmaiņas frontē nebija vērojams jau vairākus mēnešus patiesībā. Mēs atceramies, ka būtībā mazi pretuzbrukumi no abām pusēm. Skaidrs, ka tas ir iegūms ne tikai teritoriāli. Šeit ir zināmi arī taktiskie un operacionālie iegūmi, ko iegūst ar šo virzienu. Paskatoties, ja mēs atceramies ilgu laiku iespējamie mērķi, domājot par Krievijas iespējamiem mērķiem, ko viņi interesēja bija veikt ielenkuma operāciju no Izjumas uz dienvidiem un principā sagraujot Ukrainas aizsardzības spēkus, kas bija tieši Donbasā aizvietot. Katrā ziņā ar šādu pretuzbrukumu, ko viņi ir panākusi, ka šāds iznākums vai šāds uzbrukums, aplenkums no Krievijas puses vairs nebūs īstenojams. Ļoti prasmīgi izmantojot to informāciju, manevru plānošanu, jaunos ieroķus, ko viņi ir iegūši, tad principā viņi ir nogriezuši visu iespējamo operācijas virzienu no ziemeļiem, šie pārapgādes ceļi, kas nāk no Belgorodas virzienā, principā gan ir vairāk nelietojami. Tātad viss, kas vairs paliek Krievijas pusē, ir kontakts vai sakara līnijas un pārapgādes līnijas, ir tikai jau vairs no austrumu puses. Tas, protams, vēl nav pilnīgs uzvars. Mēs redzam kopējā situācijā, cik uz kopējā zaudētās teritorijas vai okupētās teritorijas daudzumu vēl daudz būtu jāatgūst. Bet katrā ziņā tam bez tā iegūtā taktiskā un operacionālās nozīmes, ja, tad, protams, lielākais, es domāju, uzsvars tieši ir uz morālās vai psiholoģiskās uzvaras panākumu, jo šo uzvaru no vienas puses ļoti labi ietekmē Ukrainas pusi, tāda morāla karavīriem, sabiedrībai, savukārt noteikti tas ietekmē visu pārējo Krievijas bruņoto spēku aizsardzības spējas un izpratni par situāciju un spēju tālāk mobilizēties aizsardzības. Katrā ziņā iniciatīva šobrīd jau pāriet daudz vairāk Ukraiņu pusē, un viņi jau vairāk ir tie, kas nosaka, kur būs nākamās rīcības, kur nākamie uzbrukumi, kas drusku dzen arī pat vairāk nekā drusku dzen panikā Krievijas bruņoto spēku. Noteikti morālais pacēlums Ukraiņas bruņoto spēku pusē dienvidu frontē, kas ir šeit Hersona Mikulājiva, kur sākotnēji pašās augusta beigās Ukraina paziņoja, ka ir sākusi pretuzbrukumus, par ziemeļaustrumiem vēl nerunāja. Ja mēs varam parādīt šo te dienvidu frontes karti, kāda tur ir situācija. Tur apmēram ir bijusi zināma virzība, lielākā daļa šo te atgūto teritoriju ir kopš pavasara, bet ir atsevišķas vietas, ka Ukraina arī dienvidos ir atgūta, taču fronte joprojām pārāk nebīdā šī Zaporižas atomelektrostacija, kas joprojām Krievijas okupēta. Kā jūs teicāt, ir šī ta iniciatīva Ukrainai, kas būs nākamie soļi, vai tie nākamie soļi varētu būt konsolidēt, protams, ziemeļaustrumus, bet vai varam sagaidīt, ka arī dienvidos Hersonas virzienā būs uzbrukums. Šeit mums nedaudz Hersona atrodas šajā upes, Ņepras upes pusē, taču vai varētu būt šīta virzība tur? Jā, tas vēl, protams, būs vēsturē redzams tālāk un atklāsies, vai tas bija plānots maldus manevrs sākotnējais, vai tiešām sākotnēji tomēr bija plānots šajā virzienā, kur tomēr priekšrocības bija zināmas arī dienvidos, ņemot vērā spēku samēru ar to, kas ziemeļos, un tas vienkārši bija iespējamais radušies iespēja ziemeļos, ko laba izlūka informācija radīja un atrada šo šauro caurumu, kur Krievijas spēki nebija koncentrējušies. Bet iespējams, ka, protams, bija arī ar zinām nodomu.
paredzu gan, ka patreizējā situācija ļaut turpināt iegūto pārākumu, šo morālo pārākumu, bet arī iegūto spēku pārākumu arī dienvidos. Es domāju, ka Ukrainas puse nepieļaus Krievijas kļūdas, un tāpēc var redzēt, ka viņi mēģina saņemt ar vien mazākas, varbūt apdzīvotās vietas un nemaz neraujās uz lielām pilsētām un iet pilsētu kaujās. Vienkārši mēģina ar psiholoģisku vai kognitīvu tādu spiedienu parādīt, ka viņi ir uzvaru un mēģina īstenībā piespies. Jo šeit ir tie priekšnosacījumi, ka paliekot kādam apgabolam tomēr upes labajā krastā, Dņepras labajā pusē, nu tas psiholoģiski nostrādā. Mēs redzam, dzirdējam par to, cik bieži tiek veikti uzbrukumi tiltiem un pontol tiltiem, un katrā ziņā tie karavīri jūtās diezgan pamesti. Tātad, un Krievijas bruņoto spēku līderi, komandieri noteikti neko daudz nespēja darīt, jo nu, viņi paši nav diez ko motivēt, tā izskatās, lai varētu tiešām vadīt visu savus spēkus tālāk. Un, ja mēs varam atgriezties pie Ziemeļaustrumu Harkivas apgabala kartes, tad, kā jūs minējāt, šobrīd Ukrainā ir noteikti morālās pacēluma priekšrocības, izskatās arī stratēģiskā, taktiskās priekšrocības, ko viņas parādījuši, bet kas attiecas uz karavīriem, uz dzīvo spēku, arī uz ieročiem vai Ukrainai, pietiek ieroči, lai turpinātu šādu intensīvu, ofensīvu, lai tiešām dotos priekšu tālāk? Nu, visam, protams, kara iznākumam noteikti es paredzu, ka nē. Kā es skatos, tad, protams, lai turpinātu tik aktīvi, jo mēs redzējām tās vietas, kur viņi iepriekš ietekmēja, tā gatavojuša operācija sagatavot, noteikti, lai turpinātu tādā pašā veidā graut arī no austrumu puses jau šos pārapgādes ceļus un noliktavs, tad ir noteikti jāturpina nodrošināt Ukrainu ar šiem artilērijas un raķešu krājumiem, bet man liekas, ka arī manevra spējas pastiprināt. Bruņu tehnika tomēr ir nepieciešama vairāk aviācijas atbalsts, varbūt varētu būt tas nākamās pakas, palīdzības pakas, kas ļautu vēl ātrāk izmantot tad, un atgūt teritorijas. Tad nākamajā līmenī jau militārā palīdzība. Paldies, Pudāna kungs, par šī vakara analīze par situāciju Ukrainas frontēs.